Un tā, tēma par turbīnas spiedienu sensoriem, par turbīnas spiedienu, kā pārbaudīt tečiki labi vai slikti. Tas ir boost pressure sensor, apvienots kopā ar intake air temperature sensoru, tātad divi sensori iekšā. Gan spiediena sensors, gan temperatūras sensors. Skaties, kas tev jāizdara. Pirmkārt, vajag labu diagnostiku launch. Ja vajag droši zvani raksti, varam nodrošināt arī diagnostiku labu jums. Tātad, jebkurā gadījumā tev vajadzīgi būs, nu, principā pietiek divi dati, bet šeit ir trīs dati. Atmosfēriskais spiediens, tātad, nu, tas, ko mēs visi jūtam un kas ir atmosfēra, aptuveni viens bārs, jeb 994 heksapaskāli. Tātad, jā, 1000 heksapaskāli ir vienāds viens bārs. Pieprasītais turbīnas spiediens, nu, nav obligāti šobrīd, jā, un obligāti slēgt aizdedz, atceries, ja? Un ieplūstošā gaisa aktuālais spiediens, ko rāda tagad tieši šis sensors. Tagad skaties, ko viņš pievieno šeit un te ir fiškalējā, ļoti elementāri viegli klāt tikt ar vienu skrūvīti, izskrūvē šādā ārā bulciku un tu tur tiec iekšā. Un, principā, situācija ir tāda, skaties, teorētiski sensoru pateikt labs vai slikts vizuāli grūti, jā, ja viņš nav izšķīdis, pieliekam klāt un skaties uzreiz pēc parametriem, atceries, intake manifold pressure, tātad ieplūstošā gaisa spiediens pieslēgts aizdedzis, un atmosfēriskais spiediens ir jāsakrīt, vai drīkst būtu atšķirība nelielāka 20-30 heksapaskāli, tātad, ja? Šī gadījumā paskaties, kāda ir atšķirība, ja? 100 vairāk heksapaskāli ir atšķirība, tas nozīmē, ka tev metīs kļūdu, metīs limpā, pazudīs jauda, un būs problēmas tātad ar turbīnas darbību, un tur varēs mainīt visu pēc kārtas. Citreiz ir vaina arī dzinēja vadības bloks iespējams bojāts, jā, jo atmosfēriskais sensors stāv iekšā dzinēja vadības blokā iebūvēts. Tā kā skaties, vienojam nošķi šo te, kas teorētiski tātad, nu, ir bojāts, vai arī atceries vēl nians, tātad viņš vienkārši neder tavam auto. Tātad spraužam klāt nākamo, skaties, tas pats vēl sliktāk palika, jā, tāpēc, ka šis arī ir bojāts. Skaties, spraužam nākamo. Tātad skaties, šis te arī Bosch numurs, ja? Bosch numuri arī, tur ir ļoti daudz un dažādi, jāskatās pēc šasijas numura, principā, vai pēc motora tipa, skaties, piespraut klāt, redzi, atkal paskaties, kāda atšķirība atmosfēriskais, un šos divus seko līdzi, ja? Un ieplūstošā gaisa spiediens pieslēgts aizdedzis. Viņiem ir jābūt tū vienādiem, faktiski, nu, 20 milibāri. Un tagad skaties, šito te, viņš nav jauns, bet viņš ir labs, un kā mēs to saprotam, vienkārši piešķirtu klāt. Paskaties, redzi, tev kļūdas nebūs, avārijas režīma nebūs, auto vilksies, viss būs kārtībā, turbīnu nevajag mainīt, motoru ārdīt ārā nevajag, sprausles vai mainīt nevajag, ja gaisa masas mērītājs arī nevajag mainīt, smadzenes arī nevajag mainīt, tāpēc, ka problēma ieplūstošā gaisa nesakritībā. Tātad, ja atmosfēriskais spiediens, jāsakrīt ar aktuālo spiedienu ieplūst traktoru, nu vai atmosfēriskajā gaisā, tas, ko mēra šobrīd, tieši šis te turbīnas boost pressure sensors. Un tā jau viss būs stīgā. Kaut kā tā.